Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts gan nav tik dzēsters kā aizvadītais rīts. Zemākā gaisa temperatūra bijusi Madonas pusē, tur gaisa sadzisa līdz plus 1,5 grādiem. Un joprojām šobrīd vietām valsts austrumos gaisa temperatūra svārstās tikai ap plus 2, plus 4 grādiem, bet citviet valstī plus 5, plus 12 grādus silts un pūšot lēnam vējam, jau valsts austrumos ir sabiezējusi arī migla, un vietām tur tā saglabāsies arī līdz pat priekšpusdienai. Arī dienas laikā vējš kopumā būs lēns, bet piekrastē nedaudz vējaināks un galvenais vēja virziens būs no dienvidu austrumiem. Diena silta, šī būs nedēļas siltākā diena, jo gaisa temperatūra visā valstī sasniegs plus 12, plus 18 grādus, bet karstāks laiks ir gaidāms Kurzemē, kā arī Zemgalē un vietām Pierīgā. Un šodien arī lieli nokrišņi nav gaidām, tikai dažviet nedaudz var nopilēt pa kādai lietu spilēju. Rīgā arī šodien bez būtiskiem nokrišņiem, debesis ik pa brīdim skaidrosies, gaisa temperatūra dienā sasniegs plus 16, plus 18 grādus, bet uz vakar pusi jau kļūs krietni arī dzēstrāks. Un gaisa temperatūra svārstīsies tikai ap plus 13, plus 10 grādiem. Tālākajās dienās gan Latvijā nokrišņu būs vairāk. Trešdien vakar pusē Latviju no dienvidiem sasniegs plaša nokrišņu zona, kas lietu atnesīs arī daudz viet ceturtdien. Nakts vēl uz trešdienu visai dzēstra, plus 2, plus 7 grādi valsts lielākajā daļā, daudz viet zāles virskārtā atkal gaidāma salna, bet siltāka nakts aizritēs piekrastē. Tur gaisa temperatūra arī svārstīsies ap plus 10, plus 11 grādiem. Dienā plus 11, plus 15 grādus silts un jau trešdien piekrastē pastiprināsies vējš, tur vēja brāzums sasniegs 14 līdz 15 metrus sekundē. Ceturtdien tātad gaidāms lietains laiks, bet tā kā debesis aizklās naktī biezi mākoņu saga, gaisa tik ļoti vairs neatdzisīs, un gaisa temperatūra būs plus 4, plus 6 grādi robežās valsts lielākajā daļā, bet atkal siltāka nakts aizritēs piekrastē. Dienas laikā gan plus 11, plus 14 grādi. Un prognozes liecina, ka arī nedēļas izskaņā brīžiem mēs sagaidīsim lietu, arī vējš būs brāzmaiņas atsevišķās dienās. Naktīs salnu nebūs, bet dienu laikā gaisa temperatūra nepārsniegs plus 14, plus 15.